tiksēs tikai šajā vietā, kad tiek šķērsot starpa līnijas, tikai no laikības tiksēs laiku. Visās lielajās sacensībās, tie, kuri ir lielās grupas beigu daļā, jums nav jāuztraucās. Jums stiprāks starpa laiks fiksējās tikai pārbraucot, izbraucot cauri šeit starta finišā. 10 sekundes līdz startam. 7. Skaitam kopā 5. 4. 3. 2. 1. Un starta šāviens ir atskatējis. Ir kāds šo starta šāvienu nedzirdēja grupas tālajā galā. Tad sacensības ģimeņu brauzienā ir sākušās. Ļoti, ļoti uzmanīgi. Pašo pirmajos metros. Uzmanīgi, uzmanīgi atvērties, ka daudz vērts.
Давай, вперед, обгоняй. Оп-оп. Thank you.
Мало еще. Давай, давай, мало все. Андрей, как тебя? Анатолий. Анатолий, Андрей. Очень приятно. Андрей. Артур. Томс. Томс. Анатолий. Анатолий.